tas cilvēks ir tas, kurš prot uzvesties, nevis nu, čērts, piemēram, koncerta laikā. Uz kultūras pasākumiem varbūt tikai kādus, nu, trīs reizes gadā aizeju. Man tas sanāk reti, jo mēs zinām, daudz un biļetes ir ļoti dārgas. Es neesmu tā interesējies, jo man tā neīpaši patīk. Bet pa putnēm bija interesanti paskatīties, ko viņi dara. Es pieļauju, ka ir ģimenes, kuras regulāri apmeklē teātra izrādes, kaut vai mums tuvajā Jelgavā. Ir arī tādas ģimenes, kuras kopā dodas uz izrādēm Rīgā. Arī mēs skolā organizējam kopīgas klases, kolektīvu izbraukumus uz profesionālajām teātra izrādēm Rīgā. Un mēs redzam, cik svarīgi ir bērnam mācīt šo kultūru, sākot no tā, kā uzvesties garderobē un beidzot ar to, kā gūt maksimāli lielu baudījumu no mākslas, no izrādes. Es uz tādām kultūrālām vietām es esmu bijis, bet man tā bieži nesanāk. Visvairāk es esmu bijis ar Omiju. Mums dažreiz sanāk aizbraukt. Sanāk apmeklēt biežāk, jo mēs neesam tik daudz. Arī vecāki ir jauki, un viņi mūs tomēr aizdod. Ja mēs atgriežamies pie jautājuma, ko mēs varētu sniegt, tas ir arī kaut vai tā teātra pieredze kā tāda, jo man līdz pat kaut kādiem 19 gadiem likās, ka teātris tā ir tāda ampelēšanās, un kad es sapratu, ka teātris var būt arī kaut kas nu, tāds īsts un nesamākslots, ka tas skar kaut kādas tavas dzīves būtiskas stīgas. Nu, ja teiksim, kāds ir no kaut kādas attālākas vietas, varbūt, ka viņam nav iespēja, vecākiem nav iespēja aizvest, tad nu, ja viņš kaut ko tādu ieraugi, es domāju, ka tas varētu viņu kaut kādā veidā sakustināt. Teātris jau nav tikai teātra ēkā. Viņš var atnākt ciemos, viņš var būt skolā, viņš var būt ārpus skolas, viņš var būt ārā pļaviņā, viņš var būt teātris, var būt dažāds. Tai nav jābūt obligāti vienai ēkai, uz kuru var aizbraukt, un tad mēs zinām, jā, nu šī tad ir tā teātra pieredze. Ka es strādāju skolā, kur tiešām ir kulturāli jaunieši, lielākoties viņi tādi ir, bet man arī ir, nu es esmu arī strādājis tādiem, kur ir maz šo kulturālo, kur ir jāmēģina ievirzīt, aizvest, parādīt, ka var arī citādāk. Man ir tāda pieredze, ka ir ļoti daudz tādu skolotāju, kas grib ar bērniem ir apmeklēt pasākumus un vest ekskursijās un izzināt savu tuvāko apkārtni un tālāko apkārtni. Un varbūt pat tiešām nav to iespēju laukos vai kaut kur nomalē provincēs aizbraukt uz Rīgu vai tā. Tas ir ļoti, ļoti jauki un skaisti. Un es domāju, ka provincēs reģionos to noteikti novērtēs.